Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 2. Nodaļā. Tajās dienās nāca no Cēzara Augusta pavēle pierakstīt iedzīvotājus visā zemē. Šī pirmā pierakstīšana notika laikā, kad Sīrijā valdīja Kirēnijs, un visi devās ceļā, lai tiktu pierakstīti katrs uz savu pilsētu. Arī Jāzeps no Galilejas, no Nāceretes pilsētas gāja uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, ko sauc Betlēme, tādēļ, ka viņš bija no Dāvida nama un dzimtas, lai tiktu pierakstīts kopā ar Mariju, savu sadarināto sievu, kas bija grūta. Viņiem tur esot, tai pienāca laiks dzemdēt, un viņa dzemdēja dēlu, savu pirmdzimto, ietina viņu autiņos un guldīja silē, jo tiem nebija vietas augšistabā. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vēsti, par Tavu vārdu, un lūdzam svētī mūs, jo Tavs vārds ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Ziemassvētkiem piemīt īpaša burvība. Pat ja ikdienā mēs uz baznīcu nenākam vai nākam reti, Ziemassvētkos mēs gribam būt te. Jēzus piedzimšanas stāsts mūsos kaut ko uzrunā, daudz vairāk nekā citi stāsti, pienākumu uzdevumu mūsu dzīvēs. Varbūt tas ir saistīts ar mūsos dziļi mītošajām ilgām, atmiņām, vajadzībām. Un mums ir nepieciešams atgriezties Ziemassvētku tik acīm redzamajā un jūtamajā burvīgumā, atskatīties uz pašiem sākumiem, ieskatīties pašā centrā. Tāpēc nav brīnums, ka Ziemassvētki tik ļoti īpaši pievelk tieši bērnus. Jo te ir ļoti daudz kā tāda, kas saistās ar to pasauli un dzīvi, kādu savā vecumā dzīvo tieši viņi. Nevieni citi svētki nav tik pilni ar šo maģisko burvību. Tie patiešām ir kā iemiesojusies pasaka, izrāde. Šajā stāstā notiek brīnumi. Atklājas eņģeļi, atspīd zvaigzne, kas vada austrumu gudros. Kaut kas liels notiek sapņos. Tas ir šis pasaku līmenis, kas bērnos ir tik redzams. Tās ir tās ilgas un vēlmes, šo un līdzīgu stāstus dzirdēt, tos izspēlēt, tajos dzīvot, ar tiem būt roku rokā. Un tāpēc Ziemassvētkus droši vien daudz vieglāk ir uztvert un piedzīvot cilvēkiem, kuri šo pasaku un teiku līmeni sevī nav vēl pavisam aprakuši. Un Ziemassvētkus pavisam noteikti var saprast kā pasaku, taču tos nevienmēr vajag saprast tikai kā pasaku. Atcerēsimies, ka šie svētki jau izveidojās ne tādēļ, ka kādam zinātniekam un pētniekam būtu bijis izdevies atklāt precīzo Jēzus dzimšanas dienu. Šo dienu mēs nezinām, un diez vai kādreiz uzzināsim. Taču visas tautas un kultūras vismaz pusmīnus šajos platumgrādos ir vienmēr pievērsuši uzmanību tam, ka drīz pēc tam, kad sākās ziema, ir sniegs vai nav sniegs, bet, kad sākās ziema, tad drīz pienāk laiks, kad dienas kļūst īpaši īsas, bet naktis jo īpaši garas. Līdz pat tam brīdim, kad diena kļūst ļoti īsa un nakts ļoti gara. Un tad pamazām atkal viss atgriežās normālās sliedēs. Un cilvēki pamanīja, ka tā atkārtojas katru gadu no jauna. Gaisma atkal atgriežas. Un tāpēc šajā laikā vēl ilgi pirms Jēzus piedzimšanas svinēja gaismas svētkus. Un arī tajā laikā un tajā kultūrā, kurā aug Jēzus. Šie gaismas svētki bija ļoti populāri, ja kaut kas līdzīgs kā pie mums, piemēram, Līgo vakars vai Jāņa. Cilvēki pulcējās kopā, viņi juta vajadzību būt kopā šajā gada vistumšākajā laikā, šajā garākajā naktī, lai pāriet robežu, aiz kuras gaismas atkal būs vairāk. Jo redzēt saules gaismu jau ir ļoti svarīgi, vismaz agrāk bija ļoti svarīgi. Tas mums tagad ir mākslīgais apgaismojums,
Mums nav nepieciešams pārtraukt darbus un iet guvēt, kad noriet saule, kaut gan dažkārt šķiet, ka vajadzētu. Tas mēs varam darboties pie lampām, raudzīties planšetu, ekrānos, televizorā, tumsā, ātri pārvietoties ar auto. Piemēram, es pirms kādiem gadiem naktī uzkāpu Sinaja kalnā. To līkumai no ceļu apspīdinot tikai ar mobilā telefona ekrāna palīdzību. Gandrīz vai kā Mozus, es teiktu. Mūsu pasauli turpina griezties arī bez saules gaismas. Taču mēs labi zinām, ka pat ja šo gaismu mēs neredzam, tā nosaka gandrīz visu un bez saules mūsu planēta iznīkt vienā mirklī. Un tāpēc cilvēkiem šie svētki bija ļoti svarīgi. Bet kad kristietība kļūp plašāk pazīstama, tad kādam radās doma, ka šie svētki būtu ļoti piemēroti Jēzus piedzimšanas svinēšanai, jo Jēzus ir īstā gaisma, pasaules gaisma, kā viņš pats teica. Jā, iekšējā gaisma. Viņš ir kā tāds orientieris, kā tāda bāka, gaisma savots mūsu iekšpusē. Bet ne tikai viņa dzīve, kā orientieris, pēc kā vadīties, kā rīkoties, uz kuru pusi doties, pēc kādiem principiem un vērtībām dzīvot, un tā šie svētki ziemas tumšākajā laikā kļuva par Kristus piedzimšanas svētkiem, par mums pazīstamajiem Ziemassvētkiem. Un kā jau teicu, šos svētkus var uztvert ļoti dažādi, no dažādiem skata punktiem. Tajos ir ļoti spēcīgs šis burvības līmenis, kas uzrunā to bērnu, kas katrā mūsos iekšā. Šim bērnam, ne tikai tiem, kas te sēž šodien, bet arī tam bērnam mūsos, nav tik daudz svarīgi vārdi. Arī, piemēram, šis sprediķis, kā tā kopīgā izjūta, ka ir tā egle, ka ir Ziemassvētku dziesmas, ka ir kādas, varbūt, citas smaržas, ka ir tā sajūta, ka esam kopā, ka ir svecītas, kad ir liesmiņas, ka viss šī telpa un vieta ir kā tāda gaismas oāze, kā tāda miera oāze apkārtējās, jā, tumsas un vēsuma, nu šogad neteiksim, kā augstuma vidū. Bet Ziemassvētki jau nodomā tikai bērniem. Tā nav kāda izrāde, uz kur vecāki atved bērnus, bet tad paši garvaikot rūvēja Facebook, kamēr uz skatuves ķēmojās lēlas. Un tajā pat laikā te ir kaut kas no teātra šajā Ziemassvētku stāstā. Jo kas tad ir teātrs, kas ir izrāde? Tas ir tas paradoksālais, ka tur ir kaut kas ļoti īsts, un tāpēc mēs ejam skatīties to teātru. Un tajā pat laikā mēs zinām, tas nav īsts, tur ir aktieri. Un tas ir tas Bībelē tik bieži pamanāmais paradoks, ka ne visi fakti, par kuriem raksta Bībele, ir patiesi, bet ir par visiem faktiem kāda lielāka patiesība, kāda dziļāka lieta, tā vēsts, ko vēstīja Ziemassvētku stāsts. Un ja mēs paliekam tikai pie šo svētku maģiskās burvības, mēs varam nesaskatīt aiz visām šīm brīnumainajām dekorācijām to pašu lietu, to būtību. Vai arī tas var notikt tad, ja mēs kādreiz ļoti uzsēžamies uz kādiem no šo svētku elementiem un ņemam tos pārāk burtiski, jo ir laiks, kad mēs visu saprotam, kā pašsaprotam. Un ir laiks, kad mēs sākam to apšaubīt un jautāt, bet paga, kas tie par eņģeļiem, kas tie par ganiem, kas tur īstenībā viss ir. Tas taču daudz, kas nav iespējams, un tad mums ir jāuzmanās, ka mēs kopā ar ūdeni neizvajam valkā arī bērnu. Katra cilvēka dzīvē pienāk laiks, kad mēs sakam eņģeļi, Betlēmes zvaigzne, sapņi, debespulku draudze, Ziemassvētku vecītis, tā visa nemaz nav. Un Jēzus nemaz nav dzimis Betlēmē, kā zinātnieks saka. Un mēs nemaz nezinām, kad viņš ir dzimis. Varbūt viņš nemaz nav dzimis. Varbūt tas viss izdomās, ko mēs te darām. Taču te ir kas vairāk kā tikai zinātniski pierādāmi fakti. Te ir kaut kas, kas skar cilvēku, visu, mani visu. Un pienāk laiks, un tas ir ļoti labi, paldies Dievam, ka tāds laiks pienāk, kad mēs vairs neticam pasakām. Un tieši tāpēc mēs ļoti racionāli kā tādi, jā, tīnēģeri gribam uzzināt, bet kas ir tā Ziemassvētku lieta, kas ir tā būtība,
Kas ir tā patiesā jēga? Un dažkārt, kad mēs kaut ko vairs nesaprotam un nezinām, ir jāpaliek uz vietas un jāturpina jautāt. Cilvēks, manuprāt, ir kaut kas līdzīgs kokam. Jūs zināt, kad nocērt koku un paliek celms, mēs redzam šajā celmā tās koka gadskārtas, kas mums rāda, kā šis koks ir audzis. Un mēs zinām, ka mēs varam pat izskaitīt, cik gadus koks ir audzis, ja mēs saskaitam šīs gadskārtas. Un koka sākuma gadskārtas vienmēr atrodas tuvāk centram, bet tās vēlākās tuvāk mizai. Un es teikšu, ka arī mūsos ir šādas mūsu izaugsmes attīstības gadskārtas. Tas, kas bija sākumā bērnībā, tas atrodas mūsos visdziļāk. Tas, kā mēs toreiz uztvērām pasauli pasaku, teiku, leģendu veidā, šī te stāstu gadskārta atrodas mūsos ļoti dziļi un mēs bez tās tik un tā nevaram. Arī tā gadskārta, kad mēs visu pieņēmām nekritiski, jā, kā bērni, ticējām visam uz vārda, arī tā atrodas mūsos. Un arī bez tās mēs nevaram. Tās ir tās dziļākās gadskārtas mūsos, un mēs zinām, ja mēs tam kokam, kas aug, mēģināsim to centru un kodolu izņemt, tad viņš aizies bojā. Mūsos ir kāds sākums, kurš vienmēr tur paliek, ja arī vairs to neredzam un neapzināmies. Bet Ziemassvētki iet cauri visām mūsu gadskārtām. Iet cauri visai mūsu dzīvei, un tad, kad mēs atrodam Ziemassvētkos kaut ko pārāk bērnišķīgu vai neticamu, neiedomāsimies, ka tāpēc mums šos svētkus ir jāliek malā. Patiesībā tie ir kā stari, kas sākās mūsu centrā un šķērso visu, kas mēs esam un par ko mēs vēl tikai topam. Jo tieši tā ir tā Ziemassvētku vieta, kad Dievs piedzim šajā pasaulē caur cilvēku un kļūst par cilvēku. Tā ir tā milzīgā cieņa pret cilvēku, un ne tikai pret Mariju, caur kuru Jēzus dzima, kad viņu pievūdz un godina, bet pret visiem cilvēkiem, jo Kristus nepiedzima tikai caur Mariju. Viņa piedzimšana ir mūžīga, un tā turpinās caur katru cilvēku, un tā ir šī negaidītā atskārsme, kvau, ka Dievs ir ne tikai Jēzū, bet arī manī. Manī ir piedzimis Dievs. Es esmu Dieva mājoklis. Bet pirms mēs milzīgi uzpūšamies un sajūtamies varen lieli tāpēc, atcerēsimies, ka tieši tas pats ir ar to cilvēku, kas sēž mums pa labi un arī pa kreisi. Un arī ar to cilvēku ir tas pats, kuru mēs nemaz negribam redzēt, ka viņš mums blaku sēž, vai ar kuru mēs pat nevēlamies sasveicināties, arī viņā Dievs ir dzimis. Arī viņā Dievs ir klātesošs. Visos taļos, kurus mēs nevaižam sev klāt, pret kuriem mēs paceļam robežas vai novalkam dzelvoņu stieples. Var teikt tā, ka Ziemassvētkos mēs sastopamies ar kādu ārēju stāstu. Ar Mariju, Jāzepu, Betlēmi, ganiem, eņģeļiem, gudrajiem. Taču šis stāsts, līdz mums ir nonācis ne tāpēc, ka tas būtu tas krutākais stāsts no visiem stāstiem, kādi jebkad bijuši, vai arī tāpēc, ka pirmie kristieši ir bijuši ļoti brīnumainu stāstu mīlētāji. Bet šis stāsts līdz mums ir nonācis tāpēc, ka tajā ir kāds iekšējs stāsts, kas uzrunā mani un tevi, un kas ir svarīgs mums visiem kopā. Tas ir stāsts par manu dzīvi. Tas ir stāsts par Dieva klātbūtni mūsu dzīvēs, par gaismu un cerību šajās dzīvēs. Jo Dievs ir cilvēciskojies katrā no mums, un mēs katrs nesam sevī kaut ko no Jēzus. Un tas, ko mēs redzam Ziemassvētkos ar savām acīm un dzirdam ar savām ausīm, ir varbūt tikai tāpēc mums tik ļoti svarīgs, ka mēs vēl to nespējam sevī apzināties. Tas ir apmēram tā kā vienam gleznotājam, kurš sevī jūt kaut ko, kaut ko lievu, viņš sevī kaut ko ir pamanījis, bet viņš nevar izteikt to vārdos, viņš vēl nesaprot līdz galam, un tad viņš glezno, un uzglezno gleznu, un stāv tās priekšā un saka, jā, tas kā reiz ir tas, ko es jūtu sevī, tas kā reiz ir tas, kas ir manī, ko es sevī redzu.
Un varbūt Ziemassvētki ir tāds spoguls, kurš mums palīdz ieraudzīt to, kas ir mūsos, to patiesību, to realitāti, kur ir mūsos katrā. Un tieši par to domājot, mēs esam arī šogad izveidojuši Betlēmas kūti zem Eglītes. Jūs redzat, jūs nāksiet pie vakarēdien, jūs varēsiet apskatīt tuvāk, tur ir tāda Betlēmas kūts. Un esiet noteikti tādus redzējušus tepat Rīgā, tur nezinu, pie Jēkaba kazarmām vai kur citur. Bet parasti šīs Betlēmas kūts veido pēc tāda vienota parauga, tā kā tāda tipveida projekta. Tur ir kūtiņa ar dzīvniekiem, tur ir silvīte ar Jēzu, blakus sēž Marija un Jāzeps, atnākuši austrumu gudrie. Un tas ir tas ārējais stāsts, vienkārši izlikts tēlos, viss, kas rakstīts. Bet šoreiz mēs te, tajā Betlēmas kūtī, mēģinājām attēlot vienu iekšēju stāstu. To, kas ir mūsos, to, kas ir Kristus mūsos. Nu, kas tad tur ir zem Eglītes Lutera baznīcā tā Betlēmas kūts? Nāksiet pie vakarēdien, varēsiet apskatīt tuvāk, bet es tomēr mazliet pastāstīšu. Visa sākums šajā Betlēmas kūtī ir tāda liela stikla kaste ar smiltīm. Tajā ir ielikta pils augstām sienām, uz tās ir sasēdušies no koka taisīta maz cilvēciņa. Un šī stikla kaste ir mūsu parastā dzīve. Tajā ir augsti mūri, ar kuriem mēs norobežojamies no citiem. Tie ir mūsu sasniegumu mūri, augstāk par mums pašiem, un mēs ceram, ka tie arī tādi paviks pēc tam, kad mēs vairs šeit nebūsim. Un mēs jūtamies varenu šiem mūriem un aiz šiem mūriem. Tikai no šad un tad mēs no viņiem nokrītam. Mēs tiešām neveiksmes. Kaut kas mūsu dzīvēs notiek ne tā. Mēs sasitamies, bet mēs atkal rāpjamies augšā pa šīm sienām, bet nemaz nemanām, ka tā taču ir stikla kaste, kurā ir smiltis. Viss ir būvēts uz smiltīm. Un ja uzpūstu stiprāks vējš, smiltis aiziet pa gaisu. Taču tad vēl jūs šajā stikla kastē redzat tādas neparasti ģērtas figūras. Pavisam citādāks nekā mazie koka cilvēciņi. Šīs kolorītās figūras mūsos parādās tad, kad uz smiltīm būvētā aiz augstiem mūriem paslēptā dzīve sāk sevi izsmelt. Un mēs pamanām, ka mūsos ir vēl kaut kas. Mēs vēl esam vēl kaut kas. Kaut kas no pavisam citām krāsām, citām formām ir mūsu dvēselēs, kaut kas, ko iepriekš nepazinām, bet kas grib izvausties no šīs stikla būra laukā, un tas izvaužās un iet ārā. Tur ir kaut kas manī, kas grib būt brīvs, kas grib būt pats, kas grib tiekties augstāk, dziļāk, kaut kas, kas meklē sevi. Un es laužos ārā, vai arī kā tur viena figūra stāv, piespiedus seju pie šīs stikla sienas un grib ārā, bet nevar. Un tad vienā brīdī es saprotu, klau, bet tur jau nav sienas. Tas jau ir viss tikai manā galvā. Es pats esmu iestāstījis, ka es esmu stikla būrī, ka tas viss ir nepārkāpjams, necaurējams. Un tad es dodos ceļā. Un tur tās figūras iet ceļā pie Jēzus, viņas ir ļoti priecīgas. Tās neparastās figūras stāv rindā pie Jēzus, viņas grib pie Jēzus jūt, ka tas, kas viņām trūkst, ir šis īstums, nevainība, vienkāršums, kas ir Jēzu, taču tikušas līdz Jēzum viņas tiek apturētas, apstādinātas. Tām pretī nostājās plēsīgi zvēri, kuri neļauj spert ne soli tālāk. Taču tie nav kādi zvēri, kuri sargā Jēzu no mums, bet tie ir zvēri, ar kuriem mums sevi ir jātiek galā, lai mēs nonāktu pie savas būtības, pie Kristus. Tie ir tie mūsos mītošie zvēri, dēmoni, kaislības ēnas. Varbūt dažas figūras mēģinās šo zvērus aizdzīt, citas mēģinās viņus piekvapēt. Varbūt citi vispār atteiksies doties šajā ceļā, ielīdīs atpakaļ stiklu kastē. Taču uzvaru svinēs tie, kas nodibinās ar šiem zvēriem draudzību, kas šo zvērus pieredinās, iemīlēs šos savus plēsīgos zvērus, un tie būs mazāk plēsīgi. Un brīdī, kad tas notiks, tie eņģeļi, kas ir pie Jēzus silītes, viņi gavilēs. Jo mēs būsim tikuši līdz galam, tur pie tā mazā Jēzus,
kas guļ lielā milzīgā silītē uz salmiem eņģeļu sargāts un vovots. Tā silīte ir daudz par lielu Jēzumu. Jēzus tur ir tāds maziņš, pavisam maziņš. Varbūt, kad jūs skatīsieties, viņš būs tur iekrits vispār dziļi iekšā ar salmiem, ka būs pat pazudis, un ja jūs viņu neredzat, tad izvelciet viņu tur ārā. Jo šī silvīte nav domāta tikai Jēzum. Šī silvīte ir tik liela, jo tā saka, tā ir domāta arī mums. Jo nonākdami pie Jēzus, mēs esam nonākuši pie sevis, pie savas īstās dzīves, pie sava īstā cilvēciskuma, un beidzot pavisam piedzimuši, mēs varam sākt augt. Tā silvīte ir mums sākums kādam lielam ceļam, katrā no mums. Nu tāda ir šī Betlēmes kūts, tāds ir tās stāsts. Pakavējieties pie šīs kūts, kad nāksiet, jo tā rāda mūsu katru ceļu. Katram pie sevis, pie Kristus sevī. Pie tā bērna sevī, kas grib augt lielāks. Lai jums katram arī šis ceļš izdodas to, gribam jums vēlēt. Amen.